Daudz dzīvokļu mājās, īpaši tajās, kas būvētas 70. un 80. gados, mēdz būt problēmas ar skaņas izolāciju. Ja negribas dzirdēt kaimiņu televizoru vai sarunas, nāksies savu dzīvokļu sienas padarīt biezākas. Klusums tiek uzskatīts par komfortu un par komfortu attiecīgi arī būs jāmaksā. Tajos gadījumos, kad skaņas izolācijas ierīkošana neskar nekādu mājas kopīpašumu, kas ir piemēram starpstāvu pārskums, kamēr tas notiek dzīvokļa iekšēnē, dzīvokļa robežās, kamēr tas nemaina telpu izvietojumu un plānojumu, tikmēr tāds saskaņojums nav nepieciešams. Bet, ja piemēram gribam izbūvēt jaunu sienu, tur, kur tāda siena nav bijusi, tad, protams, ir nepieciešams saskaņojums. Tātad, lai esošo sienu padarītu par tādu, kas labāk izolē skaņu, nav nepieciešama nekādi saskaņojumi. Sertificēts būvinženieris Juris Biršs stāsta, kāds sienas pīrāgs jāveido, lai kaimiņus dzirdētu mazāk. Jebkurš šķērslis, kas tiks izgatavots no smaga materiāla, ir šķērslis skaņai. Un tādēļ no visiem tiem materiāliem, ko mēs pielietojam būvniecībā, teiksim, viens no vissmagākajiem materiāliem ir reģipsis. Reģipšu plātnes ir smagas. Lai samazinātu skaņu, kas nāk no kaimiņiem, esošajām sienām jāizveido koka karkas, biezums 5 cm. Reģipša metāla profils šajā gadījumā nederēs, jo tie ļoti labi vada skaņu. Koka karkas varam pildīt ar vati, ja, kas teiksim, ieteicam tiešām ir stikla vati šajā gadījumā, labākā akustizēšanas materiāls, un apšūt viņu ar šīm reģipšu loksnēm. Šis risinājums, protams, nenodrošinās, ka nedzirdēsim pilnīgi neko, bet efekts būs gana liels. Skaņas izolācija var palielināt pa vidu vēl ievietojot kārtu ar skārdu. Tas gan sadārzinās sienas cenu. Starp citu, arī skapis vai plaukti, visas sienas garumā, kas piepildīta ar grāmatām vai apģērbu, dos labu skaņu slāpējošu efektu. Cits risinājums jāmeklē griestu un grīdas nopakošanai. Šeit ar vati un reģipsi būs par maz, jo tie nespējas bloķēt troksni, kas rodas piemēram no sitieniem un klaudzieniem. Pielietojam īpašu skaņu slāpējošos materiālus, nu, piemēram ir tādi materiāli, nu, Latvijā maz, bet viņus ieved no ārzemēm, ir speciāli, nu, Latvijā sastopams biežāk ir isalgoma, tāds materiāls, gumijots materiāls no dietiskas gumijas taisīts un veselībai nekaitīgs, bet ļoti spēcīgi darbojas pret vibrācijām un skaņu. Tiesa, iestrādājot šo materiālu griestos, tas nedos gaidīto efektu. Pareizākais ir doties augšā pie kaimiņa un viņam izstāstīt savu nepatikšanu un samaksāt viņam par jaunu grīdas konstrukciju. Un grīdas konstrukcija ir tas, ka mēs noņemam grīdas to smukumu segumu parketnus, ieliekam iekšā šo manas nosaukto materiāla, kas uzsūc un likvidē, teiksim, vibrācijas un skaņu. Ieliekam šo materiālu apmēram 6 mm biezo materiālu, ieliekam iekšā. Viņu piepildām no virspuses ar betonu, tas ir smags. Un tad uzklājam savu parketu un mums ir efekts. Vēl der atcerēties, ka skaņa no kaimiņu dzīvokļiem ļoti labi izplatās arī pa komunikāciju kanāliem un elektrības kontaktiem. Tie ir jānoblīvē ar ugunsdrošu materiālu. Ulds Birziņš, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.